Tēma šodien ir par Preiļu konceptualismu un, protams, pats nosaukums prezentācijai par sevi jau ir daļēji performatīvs. Pašā sākumā ir nenoliedzami jāsaka, ka ir interešu konflikts tam, kā esmu šeit šodien pie jums, jo es pats esmu viens no Preiļu konceptualistiem. Un līdz ar to, protams, ka manās interesēs ir popularizēt manu un manu kolēģu rakstību un tam līdzīgi, taču mans primārais mērķis šodien nav savas spalvas spodrināšana. Drīzāk es centīšos Preiļu konceptualismu pozicionēt tādās literatūras zinātnes, literatūras vēstures kategorijās. Un piedāvāt jums tādu kā lasījumu no vēstures un teorijas viedokļa tam, kas tad tas īsti ir. Es esmu savā prezentācijā centies izvairīties no pārāk daudz citātiem, tā vietā veidojot savu stāstījumu kā tādu populāru zinātnisku domu plūsmu. Es sākšu ar to, ka iedziļināšos galvenajos jēdzienos, paralēli iezīmējot kontekstu, kurā rodas konceptuālā rakstība kā tāda, un ieskicēšu tos atslēgu punktus, kuri būtu jāņem vērā domājot par Preiļu konceptualismu Latvijā un šobrīd. Tostarp minējuši rakstības un lasīšanas paņēmienus, cerībā, ka tas varētu kliedēt arī kādu mītu par konceptualismu literatūrā. Un otrajā daļā tad attiecīgi pievērsīšos pašam latviešu kontekstam, Preiļiem, Rīgai, konkrētām grāmatām. Esmu paņēmis līdzi šeit čupiņu ar grāmatām. Un nu, formulēšu to manis solīto trīsdaļīgo lasījumu, respektīvi par vēsturi, par konceptualismu Latvijā teorētiskā griezumā un pašās beigās esmu solījis pašrefleksiju. Sākot domāt par Preiļu konceptualismu ir jāatkāpjas mazliet pagātnē, jo, lai par to runātu, jāvienojas, kas tas ir, un definīcija šajā gadījumā ir divdaļīga. Pirmkārt, tas ir latviešu dzejnieku grupējums. Un es ļoti labi apzinos, cik pašsaprotami tas skan, to mēs visi ļoti labi zinām. Bet es ceru parādīt, kāpēc arī šķietami pašsaprotamais nevienmēr tāds ir patiesībā. Pie definīcijas otrās daļas tikšu vēlāk, bet šobrīd tā tad ir būtiski ņemt vērā, ka Preiļu konceptualisti jau iekšēji, jeb, nu, tā tad savā struktūrā un arī ārēji, jeb tajā, kā viņi uzveda sociāli, izceļas uz mūsdienu latviešu dzejas fona. Savā ziņā tā ir daļa no plašākas tendences, kas vērojama tieši pēdējo 10 gadu laikā. Piemēram, pavisam nesen izdevniecībā dienas grāmata iznāca apvienības tekstūra, krājums dzejas detektīvi, autora grupa tekstūra dibināta 2019. Gadā. Grupējumu zināmākais piemērs Latvijā visdrīzāk ir tekstgrupa Orbīta, kas ir krieviski rakstošo latviešu autoru grupējums dibināts, ja nemaldos, 99. Gadā. Šobrīd vairs ne visi raksta krievu valodā un ne visi vairs raksta, bet kopš aptuveni 2014. Gada ir radušies pārsvarā tieši jaunāko paaudžu grupējumi, kas nu, veido tādas kā domu biedru apvienības, vairāk vai mazāk aktīvas, piemēram, postmistiķi, karantīna, dzejnieki liftā un tam līdzīgi. Taču Preiļu konceptualisti, manuprāt, ir īpaši ar to, ka visvairāk atbilst vēsturiskajai dzejas strāvojuma grupējuma izpratnei. Lai to paskaidrotu, ir jārunā par tā saucamo vēsturisko avangardu pasaules literatūrā. Kā jūs droši vien zināt, 20. Gadsimta sākumā, 20. Gadsimta pirmajās desmitgadēs, kad rietumu literatūrā attīstās modernisma literatūra, rodas vairāki tā saucamie avangardisma strāvojumi, no kuriem pazīstamākie droši vien ir futurisms,
ekspresionisms, dadaisms, sirreālisms, bet tas, protams, nav izsmeļošs saraksts. Šie strāvojumi ir savstarpēji atšķirīgi un arī iekšēji heterogēni, respektīvi viņi nav viendabīgi arī iekšēji. Tur šo strāvojumu iekšienē ir dzejnieki ar atšķirīgiem uzskatiem un atšķirīgām pieejām. Tomēr viņiem šiem strāvojumiem ir dažas nosacīti kopīgas īpašības, kas saskatāmas arī Preiļa konceptualismā un kuras, manuprāt, ir mazāk klātesošas daļā minēto jauno dzejnieku apvienībās, tekstūrā, karantīnā un tam līdzīgi. Proti, modernisms, tostarp avangardismu strāvojumi tiecas radīt pārrāvumu tradīcijā. Gan literārijā, gan mākslinieciskajā, estētiskajā, filozofiskajā un tam līdzīgi. Tās ir tādas konkrētas tieši modernismu laikam raksturīgas attiecības ar pagātni, pārsvarā pretošanās normai, pretošanās vispār pieņemtajam. Tas ir mēģinājums radīt lūzumu līdzšinējā radošajā praksē un ideju vēsturē un tam līdzīgi. Pats vārds avangards, kā mēs zinām no franču avangard, nozīmē priekšpulksts no militārās terminoloģijas patapināts jēdziens. Tātad tas, kas ir pašā priekšā, kas atjaunina, pārmaina un tā kā stumi robežas uz priekšu. Tīri praktiski tas, tā atjauninošanās nozīmē estētisko robežu paplašināšana. Mēs skatāmies uz tradīciju, saprotam, kas ir līdz šim darīts, un tad mēs darām ne tā, vai darām pretēji, vai darām anti un tam līdzīgi, un piedāvājam to savu jauno pasaules redzējumu, to savu jauno ismu, jauno lietu kārtību, kāds nebijis isms un tam līdzīgi. Un tā robežu stumšana attiecīgi izpaužas gan formālā eksperimentēšanā, formas nojaukšanā, pārstrukturēšanā un cits starpā arī ar aizliegta satura ieviešanu tekstā. Tātad tāds klasisks piemērs, ka mēs paņemam objektu tradicionāli estētiskā, neestētiskā funkcijā un lietojam viņu estētiski. Nu, tātad estetizējam neglīto, ja neglītā estētika. Var darīt arī otrādi to, kas ir tradicionāli uzskatīts par skaistu, mēs pasniedzam kā neglītu. Tāds spilgts piemērs varētu būt vācu ekspresionisma dzejnieks Gottfrieds Benns, kuram pirmais dzejas krājums saucas Morgs un citi dzejoļi, kur viņš raksta par līķiem, sekcijām, mirušiem cilvēkiem, un viņš pats arī bija strādājis kā patologs, anatoms un tam līdzīgi. Plus šie strāvojumi ir dinamiski, tātad viņi balstās meklējumos bieži vien, ekstrēmos, radošos meklējumos, mēģinājumos un tam līdzīgi. Tāds radikāls piemērs, te es varētu arī kaut ko nolasīt, varētu būt dadaisma, atraušanās no valodas, kas nes tradicionāli saprotamu nozīmi, piemēram, Hugo Balls, Pirmā pasaules kara laikā, kurš raksta dzeju, ko viņš dēvē par skaņu dzeju, atsvabinot to no semantiskā sloga. Un te ir viena grāmatiņa līdzi, tas ir vienīgā dadaisma izlase latviešu literatūrā, Annai Blūmai. Nu, un tad iedomājieties, ja līdz šim dzejoļos mēs lasām dažādus salīdzinājumus par to, cik skaistas ir acis vai lūpas vai mati. Es, protams, banalizēju, bet nu tad nāk dadaisti un raksta Gajiberi bimba glandiridi laula lonica dori gajama gramma berida bimbala glandiri glassassa laulita lomi gajiberi bin blassa blassassa laula lonica dorsu sassa labim gajima tufim izim zala binban gligla vovoli mai ben beriban o katalominai dagun radzola hopsamen lalita lomini un tādā garā. Tāpat būtiski šie grupējumi, lai arī iekšēji daudzveidīgi, tomēr mēdz veidot sevi kā veselumu, tas nozīmē, ka vēsturiskā avangarda literārajiem grupējumiem mēdz būt teorētiskais pamatojums, arī Hugo Balls, gan savā dienas grāmatā, gan manifestos raksta
savu idejisko pamatojumu skaņu dzejai. To jau var izstrādāt vairāki biedri, viņiem var būt polemika, viņiem var būt strīdi, ja, kā starp dadaistiem, sirrealistiem. Bet viņi tātad kultivē to šo savu teoriju, šo savu idejisko pasauli, kas reizēm var pārvērsties arī tādā kā mitoloģijā, savā konkrētajā tēlu sistēmā, savu grupā, šim grupējumam raksturīgā tēlu sistēmā. Un, protams, kas lielai daļai vēsturiskā avangarda raksturīgs, viņi raksta manifestus, tātad formulē estētiskās programmas. Spilgts piemērs, kas pieņem ir zināmākais būs futurisms, kas arī aizsāk tādu aktīvu manifestu rakstīšanu ar Filippo Marinetti Itālijā un iedvesmo gan dadaistus, gan sirrealistus, gan arī citus. Lūk, Preiļu konceptualismam, manuprāt, ir daudz kopīga ar šīm modernismu strāvām, jo arī Preiļu konceptualisms ir un sevi piesaka kā jaunu ismu, tātad pozicionē sevi kā evolucionāri jaunāko posmu literatūras attīstībā. Un tad mazākā mērā, bet tomēr tas arī ir kā tāds mēģinājums pārraut tradīciju vai vismaz iesaistīties sarunā ar tradīciju. Tur ir nozīme tam, kādas ir attiecības šim grupējumam, šim strāvojumam ar pagātnes literatūru. Preiļu konceptualisms sarunājas gan ar latviešu tradīciju, ar latviešu tekstiem, gan ar pasaules literatūras tekstiem un izmanto tos savā radošajā praksē. Un līdz ar to tā attieksme varbūt nav noliedzoša vai graujoša, bet tas ir mēģinājums skatīties, kas ir tas jaunākais brīdis, kur mēs esam nonākuši līdz šim. Es noteikti saskatu tātad aktīvu darbu ar plašākiem agrāko laiku literāriem kontekstiem. Un tātad, protams, dzejas izpratnes paplašināšana, ja tās tātad robežu paplašināšana. Ja piemērs par 20. Gadsimta sākumu bija neglītā estētika, tad Preiļu konceptuālismu gadījumā var runāt, piemēram, par digitālo literatūru, var runāt par mākslīgā intelekta izmantošanu dzejā, par neradošumu kā jauninājumu un citiem iedzieniem, pie kuriem vēl es atgriezīšos, bet kurus kopumā es redzu kā šo te mēģinājumu paplašināt estētiskās robežas mūsdienās. Protams, Preiļu konceptuālisms kultivē savu teorētisko bāzi, daudz no mums regulāri publicē recenzijas un esejas, cita starpā par konceptuālismu. Šodiena tas fakts, ka es pie jums šobrīd atrodos, ir piemērs. Un Preiļu konceptuālisms arī, tie biedri, mani kolēģi, diezgan apzināti kultivē to savu mitoloģiju, kas izpaužas tādā performativitātē, piemēram, intervijās, arī, ārpus mākslinieciskiem kontekstiem. Pie mitoloģijas Preiļu konceptuālismam var minēt, teiksim, ideju, ka Preiļos atrodas alfabēta dzimtene, tad burtisks, geogrāfisks punkts, kurā, no kura ir radusies rakstība. Tāpat mitoloģijas daļa ir briesmīgie, nožēlojamie riebiņi, kuros ir dadaisti un pret kuriem ir jācīnās un tātad šie te kaimiņu ciems, kaimiņu pilsēta, ar kuru Preiļi ir tādā kā nosacītā kultūra karā. Un līdz ar to tas secinājums ir, ka, vai vismaz tas vilinājums ir secināt, ka Preiļu konceptuālismam ir savdabīga temporalitāte, kas nozīmē, ka viņš gandrīz vai ir kā tāds anahronisms, un tas vilinājums ir mēģināt Preiļu konceptuālismu raksturot kā rietumos notikušo avangarda strāvojumu aprobāciju, un tam mēs varam spekulēt iespējams tādēļ, lai kompensētu visu to, ko mēs nevarējām darīt padomju laikā, piemēram. Bet es gan gluži tā nedomāju, ka tas ir tik vienkārši, jo es drīzāk uzskatu, ka
Preļu konceptualisms spēlējas ar pagātnes strāvojumu piedāvātajiem rīkiem, un tā nav vienkārši tāda neredzīga atdarināšana. Drīzāk mūsdienīga intervence literatūras procesos ar netiešām atsaucēm uz pasaules literatūras kontekstu. Tātad radoši meklējumi šī brīža situācijā un turklāt ar laikmetīgiem paņēmieniem konkrēti konceptuālās rakstības paņēmieniem. Par kuriem tad ir nākamā sadaļa. Un no otrā daļa preļu konceptualismu definīcijai. Lai paskaidrotu, kas tie konceptuālie paņēmieni ir, nu mēs tā tad sakām, ja, preļu konceptualismas latviešu dzejnieku grupējums, kas nodarbojas ar konceptuālo rakstību dažādās tā izpausmēs. Un lai tad komentētu to, ko nozīmē konceptuālā rakstība, pievērsties konceptuālajai mākslai, laikmetīgai mākslai un tās vēsturei. Un kā vienu atskaites punktu mēdz skatīt Marcel Duchamp strūklaku, tātad eksponētu, apgāstu un parakstītu pisuāru, kas mākslas pasaulē ievies tā dēvēto ready-made, jeb tādu darba veidu, kas izmanto jau pilnībā vai daļēji gatavu materiālu, kur mākslinieks var apstrādāt un var arī neapstrādāt. Bet kura mākslinieciskā vērtība rodas vairāk no konteksta maiņas, piemēram, izstādīšanas izstādē un mazāk no citiem apsvērumiem, piemēram, tehniskas meistarības. Mūsu gadsimtā, jau patiesībā kopš pagājušā gadsimta beigām, ir vēsturnieki, kas apšauba Marcela Duchamp'a nosacīto autorību šim ready-made'am un raksta, ka patiesībā strūklaku izdomāja Elza von Freitāga Loringhovena, bet manā stāstījumā šī vēsturiskā patiesība, nu tas, kas bija patiesība, nav būtiska, jo tas nemaina to ideisko un māksliniecisko domu vilni, kas sākās un turpinājās pēc strūklakas izstādīšanas. Proti, tātad viņa izstāda 1917. Gadā, un no tā brīža attīstās teorētiskas pārdomas un mākslinieciska prakse, kas maina to, kā mēs izprotam mākslas darbu, abās nozīmēs gan kā rezultātu, gan kā procesu, jo par leģitīmiem paņēmieniem kļūst, piemēram, piesavināšanās, jeb apropriācija. Teorētiķi runā par reprodukciju, kā par pieņemamu izteiksmes līdzekli, kopēšana, pārrakstīšana, arī sava veida mākslinieciska plaģiātisma paveidi izplatās pa mākslas pasauli 20. Gadsimta garumā. Zināmākais, es pieņemu, varētu būt popārta mākslinieks Andijs Warhols, kas 60. Gados iemanto slavu ar neradošu pieeju glezniecībā, lai gan man pašam saistošā, nu, man interesantāks šķiet Džons Baldassari, kas 70. Gados izcēlās ar, nu, viņš strādāja ar fotogrāfiju, printiem, ja, izdrukām, ar kolāžām, video, citiem medijiem, bet viņš rada konceptuālus darbus, kas bieži vien ietver lielu mākslinieka piepūli veicot arbitrāras darbības. Tāds, laikam, pirmais visredzamākais viņa darbs bija, kad viņš dokumentēja, ka simtiem reižu tiek uzrakstīta frāze I will not make any more boring art ar roku uz sienām, uz lapām un daudz kur citur. Un tad ap gadsimta jau otrās puses sākuma, nu tātad 60-70. Mākslā veidojas tā saucamais lingvistiskais konceptuālisms. Nesen pagājušo gadu, ja nemaldos, Nacionālajā mākslas muzejā bija izstāde, kur varēja latviešu lingvistiskā konceptuālismu darbu skatīt. Tātad māksla, kas izmanto tekstu tradicionālas kompozīcijas vietā, tādējādi jau iemiesojot mākslas, konceptuālās mākslas trāpīgāko un vienkāršāko definīciju, kas tātad ir, ka
Tas ir tāda māksla, kurā koncepcija vai ideja ir prioritāra vai nu, augstāka par tradicionālajām estētiskajām, tehniskajām vai materiālajām īpašībām. Tas nozīmē, ka to semantisko slodzi nes vairāk ideja, jeb tas, kas ir ārpus paša darba, nekā šī darba faktiskās īpašības. Un šāda darbu radīšana aicina arī izmainīt to, kā mēs tos darbus uztveram, jo mēs vairs īsti nelasām tos, to pašu materiālu, mēs neanalizējam tās īpašības tam kāds ir rokraksts, piemēram, tam Baldesari. Bet mēs lasām kontekstu, mēs lasām plašāku nozīmju lauku. Un tas pats pakāpeniski pāriet uz dzejas rakstīšanu un lasīšanu. Tad ir novērojama attīstība, kas noved pie līdzīgiem paņēmieniem dzejas struktūrēšanā. Dzejā ienāk citēšana, tiek publicēti atrastie dzejoļi, ir aktīvs darbs ar intertekstualitāti, piesavināšanos, pārrakstīšanu. Un kas ir būtiski atsacīšanās no romantisma tradīcijā sakņotās radošuma un originalitātes izpratnes. Tā vietā veidojot tekstu no teiksim, nejaušiem izvilkumiem, kur pats autors nevienu burtu nav uzrakstījis. Arī dzejā ienāk ready-made un tam līdzīgi. Šeit tikai mazs komentārs, ka par konceptuālās mākslas saknēm var runāt arī citā griezumā, piemēram, ne tikai sakarā ar Strūklaku 17. Gadā, bet, nu, teiksim, Kenneth Goldsmiths, kas ir tāds slavens Ziemeļamerikas dzejnieks, kuriem ir vairākas grāmatas, kuras ir ļoti slavenas, bet neviens viņas nav izlasījis. Viņš rakstījis, ka saknes konceptuālajai literatūrai meklējamas viduslaiku grāmatu pārrakstīšanas mehāniskajos procesos vai, teiksim, Wolfgang Amadei Mozarta procesuālajās kompozīcijas metodēs. Un, nu, es šo slaidu ielieku tikai tamdēļ, lai pievērst uzmanību, nu, ka manis sacītais par tādu to vēsturi nav kaut kāda galējā atbilde. Katrā gadījumā pievēršoties vairāk mūsdienām, dzejai mūsdienām, neapējama ir digitālā laikmeta sākšanās, jo, ja mēs tagad ejam 20. Gadsimtam cauri, mēs nonākuši esam 80-90. Un 2000. Sākumā, kad grāmatu vairs nevajag pārrakstīt, bet viņu var nokopēt ar vienu klikšķi, iespēja apstrādāt milzīgus informācijas daudzumus ir minūšu jautājums. Un katrā gadījumā tehnoloģija ieviestās izmaiņas būtiski ietekmē rakstību. Un jau kopš 90. Gadiem angļu valodā, piemēram, ir iznākušas grāmatas, publicēti teksti, ir izplatīti darbi, kas ir veikti ar digitāliem rīkiem, un kuru koncepcija ir bieži vien būtiskāka par pašu tekstu. Tomēr, būtiska piezīme, ko arī atzīst pats Goldsmiths un citi konceptuālās rakstības autori. Konceptuālā literatūra ir tik laba, cik laba ir tās koncepcija, kas savukārt nozīmē, ka bieži vien nu, nepietiek vienkārši ar to, ka mēs ieliekam smieklīgu uzvedni mākslīgā intelekta ģeneratorā vai ka mēs pēc viena atslēga vārda atrodam sešus virsrakstus un sarindojam viņus. Tur joprojām mēs gribam lasīt šo kontekstu, šo tātad koncepciju, kā mēs lasām dzeju, respektīvi. Nu, tā labākā konceptuālā literatūra būs tā, kurā joprojām iesaistās kaut kāda veida šī te piepūle. Piemērs ir Kenneta Goldsmita grāmata Diena, kas ir pārrakstīts žurnāls New York Times numurs vairākas reizes no lapuses augšējā stūra uz pa labi un tad uz leju, nedalot neko tādā veidā, kā maketā tajā žurnālā tas ir sadalīts. Un nu, tātad praktizējot radikālu neradošumu vairāku mēnešu garumā
Un nu, tātad, attiecīgi, grāmatas pats teksts ir identisks New York Times numuram vairākas reizes. Un viņu lasīt īsti vairs nav nu, tātad nepieciešamības, jo tas, ko mēs drīzāk lasām, ir šī apziņa, šis fakts, ka Kenneths Goldsmiths ir ar roku pats tātad pārrakstījis šo žurnu. Nu, es nezinu, vai ar roku, bet nu, tātad viņš nav viņu vienkārši kopiju peistojis, viņš ir burtiski strādājis ar to neradošo impulsu, neradošo aktu. Un vai neradošums var būt radošs? Šis ir jautājums, kura potenciālās atbildes ir saistošas arī Preiļu konceptualismam. Kuri, nu, pārņem vairākus no minētajiem principiem, to starp neradošo rakstību, neradošumu kā principu. Un no literatūras zinātnes viedokļa Preiļu konceptualismu neradošā rakstība, tās pašas pastāvēšanas fakts, vedina kritiski izvērtēt radošuma jēdzienu, radošuma jēdzienu. Jo apstāklī, ka tiek izstrādāti darbi, pašam autoram reāli neuzrakstot nevienu vārdu pašam, bet tik un tā radot kādu estētisku pārdzīvojumu, mēs saskatām norādi uz to, ka nu, tur strādā kaut kādi līdzīgi mehānismi, kā arī tradicionālajā radošumā. Tātad, ja mūsu neradošums var radīt šo te baudījumu, tad varbūt radošums savā struktūrā nemaz nav tik radošs. Tātad tas ir divvirziena kustība. Ja, ja neradošums var būt radošs, tad radošums var būt neradošs. Ja mēs parasti domājam, nu, ka mēs esam radoši prāti, tā ir tāda romantisma tradīcija. Mēs esam radoši dzejnieki, mums ir jūtas un domas, un mēs tveram impulsu, uztveram, mūs pārņem iedvesmu, un tad mēs izpaužam savu dvēseles kliedzienu ar dzejas paņēmieniem, bet domājot vairāk par neradošās rakstības praksi, kas strukturāli, tā kā procesuāli ir pavisam kaut kas cits, mēs varam iedomāties, tiksim, par to, ka, nu, bet arī tajā gadījumā, kad mēs pakļaujamies iedvesmai, patiesībā mēs jau arī citējam, jo mēs nevaram izgudrot valodu no nulles, Mēs varam pateikt, ja mēs gribam, lai mūs saprot, mēs varam izgudrot valodu no nulles, bet neviens mūs nesapratīs, neviens neuztvers tos vārdus. Lai jūs saprastu, ko es saku, man ir jāsaka vārdi, kurus jūs jau zināt. Un tas nozīmē, ka tas ir sava veida citāts. Valoda neizbēgami vienmēr jau ir sava veida citēšana, un par šāda veida pārdomām, uz šāda veida pārdomām vedina Preiļu konceptualisms un konceptualisms arī vispār. Un Preiļu konceptualisms nodarbojas jā, ar šādas rakstības piemēru radīšanu. Turklāt ne tikai nu, neradoši strādājot, bet strādājot tātad kontekstuāli. Jā, tātad, jo tas tā atšķirība, teiksim, starp lirisku sonetu un konceptuālu dzejoli būs, ka, nu, ja starp viņiem nav atšķirība radošuma ziņā, tad tā atšķirība tomēr būs tāda, ka vienā gadījumā nozīmes ir iekodētas pašos vārdos, bet konceptuālā dzejolī nozīmes būs ārpus pašiem vārdiem. Un tad šinī brīdī es pievēršos vairāk pašai latviešu vēsturei konceptuālismu sakarā. Latviešu literatūrā interesi par konceptuālismu pastiprinās saistībā ar krievu literatūras ietekmi. 2014. Gadā festivālā dzejas dienas viesis ir krievu konceptuālismu autors Ļevs Rubinšteins, kurš pavisam nesen gāja bojā autoavārijā traģiski. Kārlis Vērdiņš, latviešu dzejnieks, tulko viņa dzejoļus un nolasa festivāla pasākumā. Man palaimējās tajā pasākumā pašam arī būt, tostarp tur bija arī vairāk latviešu rakstoši cilvēki. Vēlāk Rubinšteina atzījojumi tiek publicēti. Es ceru, ka viņa krājums varētu iznākt arī vai šogad vai nākamgad izdevniecībā Orbīta Vērdiņa atzījojumā. Rubinšteins raksta
tēžveidīgi, tātad pa īsām tādām kā tēzēm, īsas frāzes, kuras savstarpēji šķiet nav saistītas. Viņas ir šķietami nesaistītas savā starpā, vai nu tā saistība nav tieša, viņa ir tikko nojaušama. Un es kaut kur dzirdēju, ka viņa tā rakstība ir iedvesmota no biblioteku kartotēkas kartītēm. Ka viņam ir tās mazās kartītes, uz katras ir viena maza frāze, un tad tu šķirsti viņas un eji uz nākamo, un uz katras ir kaut kas cits. Tie ir gari dzejoļi, un katra tā tēze nosacītā ir numurēta, un kopā ar apjomu, viņi ir diezgan gari tie dzejoļi, tur parādās arī atkārtojumi, un caur tiem atkārtojumiem, it kā ar šīm nesaistītajām frāzēm, viņš rada emocionālu reakciju. Un iedvesmojoties no Rubinšteina, dzejniece, latviešu dzejniece Anna Auziņa uzrakstīja tipoloģiski radniecīgu poēmu Identitāte, kas kļuva par vienu no godalgotajām poēmām tolaik rīkotajā žurnāla Latviju teksti poēmu konkursā. Vēlāk poēma ir iekļauta Annas Auziņas dzejas krājumā Annas pūra govs. Es iznācu 2017. Gadā. Līdzās arī šeit atvērumā redzamajai poēmai Apziņa, kuras veido kopā tādu ļoti saudabīgu spilgtu diptihu, un būtībā nu, tajā 17. Gadā savā ziņā atdzīvināja poēmas žanru. Es nolasīšu, teiksim, pirmās deviņas tēzes no poēmas Identitāte. Jā, kopā ir pāris simtam tās tēzes. Jā, tad identitāte. Pirmais, pie elektrības skapīšu zied tulpes. Otrais, līdz vērtūžiem kādi 4 kilometri. Trešais, bombis vienmēr bija izsalcis. Ceturtais, paps nomira un Latvenergo noņēma skaitītāju. Piektais, šķiet sirds vērās tikai pēc 2010. Sestais. Juris bija brīnišķīgs kaķis, lepns, iecirtīgs, uz vecumu atmaiga. Septītais. Bet tie spēlēja klavieres. Astotais. Ernests dzīvoja Maskavā. Devītais. 93. Es jūnijā dzīvoju Bītānos viena. Ēdu rabarberus un kondensēto. Un tam līdzīgi līdz arī pāris simtam poēma, kas izstāsta būtībā ģimenes vēsturi caur šiem uzplaiksnījumiem un fragmentiem. Un atkal ar šķietami neemocionālu pašu to semantiku rada emocionālu reakciju. Šajos pašos gados norisinās portāla Satori rīkotās vasaras radošās nometnes, kurās, ja nemaldos Kārļa Vērdiņa, Henrik, tas bija Kārlis Vērdiņš, kas konceptuālismu uz nometnēm atveda. Jā. Tātad Kārļa Vērdiņa vadībā tiek rīkotas meistara darbnīcas saistībā ar konceptuālo literatūru, kuru ietveros latviešu jaunie autori iepazīst šai gadījumā rietumu konceptuālismu nostādnes. Šeit slaidā jūs redzat Elvīras Blomas dzejoli rakstītu anketas formā, kas ir vēlāk publicēts Satori grāmatžurnālā. Un tad 2016. Gadā iznāk dzejnieka Eināra Pelša dzejas krājums Mīļākais tētis pasaulē. Tas patiesībā ir viņa trešais izteikti konceptuālais krājums, taču pirmais, kuru pa īstam ievēro gan vairāk latviešu dzejnieki, gan plašāk auditoriju. Un šis krājums izraisa tādu karstu interesi vairākos dzejniekos un dzejniecēs, jo krājumā iekļautie teksti spilgti izcēlās uz pārējās tā brīža latviešu dzejas fona. Nu, dzejoļi tātad
sastāvēja, teiksim, no grafiskām zīmēm. Dzejoļi šķietami bezmērķīgi riņķoja ap kādu atkārtojumu. Dzejoļos ir integrēti Microsoft Paint zīmējumi. Dzejoļi sastāv no tabulām, nepoētiskiem uzskaitījumiem, kuriem šķiet nav nekāda sakara ar pierasto dzejisko izteiksmi. Šis ir mīļākais tētis pasaulē. Nu, un šeit, teiksim, ir dzejolis Loks, Lapsenes, 2014. Jūlijas augusts. Ir būtībā šķiet vordā ar ikoniņām uztaisīts dzejolis un tam līdzīgi. Pēc krājuma publiskošanas grupa ar dzejniekiem devās pie paša Pelša, kurš dzīvo Preiļos. Intervēja viņu, šī ir intervija ar Pelšu portālā punktum. Viņi satikās arī ar vietējo dzejnieku Andi Surguntu. Un būtībā bija noskaņoti vismaz eksperimentālā kārtā sekot Pelša trakulīgumam, tātad paši iepazīt jaunas rakstības paņēmienus, mēģināt ieviest jaunas vēsmas literatūras scēnā, kas ne tikai būtu imitācija krievu konceptualismam vai Ziemeļamerikas konceptualismam, bet kas tiektos arī pēc kādas inovācijas 21. Gadsimta Latvijas kontekstā. Un nu tad to 2016. Gada vasaru arī uzskata par Preiļu konceptualismu dibināšanas brīdi, pēc kura turpmākajos gados tiek izdotas vairākas grāmatas, kas daļēji vai pilnībā saistāmas ar konceptualismu vārdu. To starp 19. Gada pašā sākumā notiek Preiļu konceptualismu prezentācijas performance, kurā ir nolasīti vairāki jaundarbi, kas iepazīstina lasītājus un apmeklētājus ar jauno aizraušanos. To starp ir nolasīta dzejnieka Raimonda Ķirķa poēma par alfabēta dzimteni, ko es jau minēju, kas ir daļa no konceptualismu mitoloģijas. Tāpat 19. Gadā notiek izstāde Eižena Berga dzīve un darbi, kuras rezultātā Preiļu konceptualisma aprindas paliek plašākas, jo es nebiju daļa no Preiļu konceptualistiem tad, kad viņi brauca uz Preiļiem pie Pelša. Bet tad vēlāk viņi kopā ar kuratori Lauru Brokāni un mākslinieci Viku Ekstu tad palīdzēja, viņi bija piesaistīti izstādes veidošanai. Un šīs izstādes koncepcija paredzēja, ka tā ir mistifikācija, respektīvi viņi noviltoja vēsturisku personu Eiženu Bergu. Izstāžu zālē Kim bija iekārtota kā memoriālā istaba, bet tas viss bija viltojums, tas Eižens Bergs patiesībā nav eksistējis, bet nu, tā tad izstāde ir veidota it kā par viņu. Un es uzrakstīju recenziju par šo izstādi, un es biju ļoti nobijies, ka visi tagad būs ļoti dusmīgi un apvainojušies uz mani, jo viņi, nu, tā kā par savi, nu, es atklāju noslēpumu savā recenzijā, ka tie patiesībā ir Preiļu konceptualisti, nevis kaut kāds īsts Eižens Bergs, un nu, es biju satrūcies, un tā vietā, lai viņi būtu dusmīgi, viņi pateica, ka mēs labprāt tevi uzņemsim Preiļu konceptualismu bariņā. Tā ka 19. Gadā aprindas Preiļu konceptualistiem papildinājās, ja nemaldos, vēl kāds pievienojās. Un jā, šobrīd grupējumā ir 9 latviešu dzejnieki. Tātad Anna Auziņa, Elvīra Bloma, Raimonds Ķirķis, Aivars Madris, Artis Ostups, Einārs Pelšs, Es, Kārlis Vērdiņš un Arvis Viguls. Nu, daži pieturu punkti, kas arī, ja nemaldos, ir minēti publiski pieejamajā informācijā par Preiļu konceptualistiem. Tātad 21. Gadā ir publicēts Preiļu konceptualismu manifests. Es pēc brītiņa nolasīšu arī īsu fragmentu no manifesta. Ir uzņemta raidījuma literatūra sērija un 22. Gadā Preiļu konceptualisti piedalās lielajā S-tekstu izstādē Nacionālajā mākslas muzejā ar vizuālajiem dzejoļiem un objektiem, to starp ar garo P,
kas ir Arta Ostupa mākslas darbs, kas ir tagad kļuvis arī par tādu kā neoficiālu vai daļēju oficiālu Preiļu konceptualismu emblēmu vai logo, tātad P ar garumzīmi. 22. Gadā arī notiek performance Miera sarunas, kurā daļa no Preiļu konceptualistiem domāja par dehumanizāciju, kas notiek kara apstākļos Latvijā. Ir uzņemta brīnišķīga dokumentālā vai pseidodokumentālā filma E-narratīvs, ko veidoja Betīs Zvejniece, režisora Betīs Zvejniece kopā ar Vidas filmu studiju. Filma šobrīd ir nominēta vairākiem lielajiem kristapiem, kas viss ir Betīs un filmas komandas nopelns. Nu, un šogad ir gaidāma Preiļu konceptualisma vizīte uz pilsētu Tartu, Igaunijā, kur tiks prezentēta kontras atdzejotā latviešu konceptualismu dzejas antoloģija, kā arī norisināsies Tartu kā Eiropas kultūras galvaspilsētas akreditācija. Preiļu konceptualisti ieradīsies pilsētā kā eksperti un akreditēs Tartu, vai viņi drīkst vispār būt. Tātad kultūras galvaspilsēta. Jā. Nu un tad beidzot pievēršoties jau tai kustība, tai kustībai teorijas virzienā. Jā, tādam mēģinājumam teorētiski palūkoties uz to, ko dara Preiļu konceptualisti, es varētu izšķirt divus tādus virzienus. Viens ir darbošanās ar tiem paņēmieniem, kas jau ir aprobēti ārzemēs, minējuši konkrētus piemērus. Un otrs tad ir mēģinājums formulēt, kas ir tas unikālais vai latviskais vai tas preiliskais, kas piemīt tieši Preiļu konceptualismam. Tajā kreisajā stabiņā piemērs varētu būt manifests, kas atdarina vai teiksim, skaidri nokopē projektu nolikumu tekstu. Es nolasīšu mazu fragmentu no Preiļu konceptualismu manifesta. Pirmais. Preiļu konceptualistu grupas turpmāk PKG ietvaros tiek radīta literatūra, kas pirmais punkts pirmais ir pieejama, iekļaujoša, daudzveidīga un inovatīva. Pirmais punkts otrais, kas veicina literatūras nozares sadarbību ar citiem sektoriem. Pirmais punkts trešais, kas ir stratēģiskais virzītājs spēks visplašākajā nozīmē. Pirmais punkts ceturtais, kas atrodas valsts labklājības un izaugsmes centrā. Pirmais punkts piektais, kas ļauj individiem un kopienām apzināties savu vērtību, piederību un kapacitāti. Un tas turpinās un raksturo to, kādu literatūru rada Preiļu konceptualismus un šāda pieeja, kas būtu tur būtībā nokopēts nolikums VKKF-am un man šķiet citiem tātad projektu konkursu finansējumu kultūras projektu finansējumu konkursu nolikumiem. Šāda kopēšana un minimāla apstrāde pats par sevi nav jaunums, tomēr vienlaikus latviešu literatūras kontekstā šāda spēle, manuprāt, aizvien ir uzskatāma par ko svaigu. Līdzīgi par tādām klasiskām metodēm runājot, spilgtākais pārstāvis nenoliedzami ir Einārs Pelšs, kurš tad arī ir tas iedvesmas avots, tas dzinulis, tas centrs, kuram ir jau, es tagad vairs nevaru izskaitīt, cik grāmatas iznākušas. Viņš regulāri publicē dzejoļus Facebookā. Bet viens no, manuprāt, tādiem spožākajiem, tieši kā konceptuālās literatūras paraugiem, ir, piemēram, 2017. Gadā iznākusī grāmata Demon Kondom un 18. Gadā iznākusī grāmata Rembo 2016. Šis ir Rembo 2016, kas ir tādā kastītē, kas izskatās pēc VHS kasetes kastītes, bet riekšā ir grāmata. Es varētu arī kādu fragmentu nolasīt. Demon Kondom ir
ievērojams ar to, ka visveiksmīgāk latviešu literatūrā 21. Gadsimtā parāda, kā izskatās šo te dzejas izpratnes robežu pastiepšana. Konkrēts piemērs, man nav līdzi tas demon kondom, diemžēl, bet tur iekšā ir ievietots kļūdu labojums, ko mēdz darīt grāmatās, nu, kur tā kā nodrukā saprot, ka ir kļūda, tad ieliek kāds kļūdu labojums. Un šajā kļūdu labojumā ir rakstīts iespiests jābūt, jābūt iespiests. Tātad tā ir nodrukāts vārds jābūt, bet tam, kam tur patiesībā bija jābūt nodrukātam, ir vārdam iespiests. Tas ir kļūdu labojums iekšā šajā grāmatiņā. Un lūk, jau ir reakcija, vai ne? Kas nozīmē, ka mēs gūstam kaut kādu pārdzīvojumu no paša fakta, ka mēs zinām, ka viņš kaut ko tādu ir izdarījis. Un tas nozīmē, ka viņš, ko viņš dara? Viņš poetizē paratekstu. Parateksts, tas ir tas teksts grāmatā, kurā ir nu, autors norādīts vai redaktors vai izdevniecība, UKD numurs un tam līdzīgi. Pelšs paņem un poetizē šo daļu grāmatas, tādējādi parādot, ka dzeju mēs varam ielasīt arī tajā teritorijā, kas ir paratekstuāli. Burtiski paplašinot to dzejas to, lauku, gandrīz fiziskā ziņā, nu, kur mēs saņemam kaut kādu veidu pārdzīvojumu. Savukārt 18. Gadā iznākušais Rembo 2016, viņš vairāk saistās ar to, ja man liekas, tur bija augstā un zemā sapludināšanu. Es jau modernismā ir ļoti būtiska metode vai nu, kustība. Proti tur saplūst divi tēli. Silvestra Stallone spēlētais Rembo bojeviko, nu, filmās, kur viņš šaudās, tas hipermaskulīnais tēls, kurš, kā savā recenzijā rakstīja Kārlis Vērdiņš, uz jebkuru ārpasaules impulsu reaģē ar ložmetēju. Un otrs ir Arturs Rembo. 19. Gadsimta modernisma dzejnieks, būtiskākais simbolisma autors, Nu, un tad attiecīgi viens no viņiem vairāk skaitītos kā tas zemais un izklaidējošais, un otrais kā tas augstais elitārais. Tas, protams, ir nosacīti, bet viņi abi saplūst latviešu tās valodas specifikas dēļ, jo viņu abu uzvārdi rakstāmi vienādi. Vienīgi vienu izrunājam. Kaludzu? Jā, latviski viņi rakstīja. Angļu valodā ir Rimbaud, nu, vai tas ir franču uzvārds, jā. Bet... Viņš izmanto latviešu to specifiku, viņu raksta vienā dabu šos uzvārds, viņi ir saplūduši un viņš tātad augstā zemā sapludinājumu. Plus, lielākā daļa grāmatas sastāv, nu, neskaitot kolāžas, kur tātad ir kaut kādas bildes ar Stallone vai ar Rembo. Lielākā daļa grāmatas sastāv no šāda teksta. Ta-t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 a. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta. Ta-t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 a. Ta-ta-ta. Ta-ta-ta. Es tātad, nu, imitēju dzejas lasīšanas, ja to kaut kādu intonāciju, bet pats teksts tiešām ir vienkārši ta-ta-ta, kuru... Arī mēs varam uztvert divējādi, gan kā ložmetēja skaņas atdarināšanu no vienas puses un no otras puses valodas reprezentatīvās funkcijas izvaicāšanu, kas ir būtiska simbolistiem, modernistiem, tostarp Rembo, kuri ar valodu strādā nevis kā rīku, kas vienkārši atspoguļo realitāti, bet kā pašvērtību, kā matēriju, kas pati par sevi pastāv neobligāti kaut kādā ciešā saistībā ar to, ko viņi reprezentē. Un, protams, viens no radikālākajiem Pelša darbiem ir Janka. Vai jūs zināt Janku? Tieģelis, jā. Tas ir viss konkrētākais redīmeids, un man šķiet pirmais īstais redīmeids latviešu literatūrā. Pelšs vienu gadu izdeva burtisku īstu būvniecībā izmantojamu ķieģeli, pasniedza to kā savu grāmatu,
Un tas, kas padara to par šo redīmēdu, ir tas pats akts, ka viņš nosauc to par grāmatu, nekas cits. Kas savukārt raisa nu, jaunas domāšanas, viņš stimulē domāšanu interesantos virzienos. Bet nu, tas, jau, tas ir tāda vislielākā galējība. Es gribētu mazliet vēl vienu piemēru. Nē, Janka bija vēl piemērs no kreisā stabiņa, tagad pie labā stabiņa, kas ir tūlīt, nu, mēs tuvojamies noslēgumam. Tas unikālais latviskais. Viens piemērs saistāms ar šīm attiecībām, ar tradīciju, ko es jau iepriekš iezīmēju, es teicu, ka mēs pie tā atgriezīsimies. Attiecības ar tradīciju šim strāvojumam, šim grupējumam nav klaji noliedzošas, klaji graujošas, bet daudz vairāk ieinteresētas ar smīnu, ieinteresētas ar humoru, ironiju, grotesku parodiju, stilizāciju un tam līdzīgi. Cieņpilnas, bet vienlaikus ne līdz galam nopietnas. Tā ir tāda ambivalence attieksmē pret pagājušo gadu literatūru gan Latvijā, gan pasaulē. Un tas izpaužas, tīri, nu, poētiski tīri no tā, kā mēs tekstu veidojam, bieži vien ar intertekstualitāti, kas nozīmē, ka mēs iepludinām savā tekstā mājienus, alūzijas atsaucas uz kaut kādiem citiem tekstiem, kas ir mūsu redzes laukā, un mēs to darām ar tādu divvirziena ironiju. Respektu, divvirziena tādā ziņā, ka tā nav vienkārši apsmiešana, ņirgāšanās, apcelšana un izsmiešana, tā ironija iet otrā virzienā arī pret mums pašiem. Ironija varbūt par līdzšinējo kādu tekstu, kura atspoguļojas arī uz to, nu, teiksim, absurditāti mūsu pašu radošajam aktam. Šādas intertekstualitātes spilgtākais piemērs nav no Preiļu konceptualistiem. Bet tas ir autors latviešu literatūrā, kurš sāk interesēties par konceptualismu un uzrakstīja konceptuālu dzejas krājumu. Tātad šeit ir Kārļa Vērdiņa dzejas krājums Pieaugušie. Es iznācu, kad viņš iznāca? 15. Jā. Diezgan nu, tādā poētikas ziņā klasisks dzejas krājums priekš mūsdienām. Dzejproza, dažādas formas, arī liriski dzejoļi. Tas nav konceptuāls krājums Pieaugušie, bet viens no spožākajiem Vērdiņa krājumiem. Daudziem nozīmīgs, daudziem iemīļots, nu, var teikt mūsdienu klasika. Un tad iznāk Krišjāņa Zeļģa, pēc vairākiem gadiem iznāk Krišjāņa Zeļģa krājums Pieaugušie. Ar ļoti līdzīgu vāku, kur ir nevis Kārļa Vērdiņa bērnības klases fotogrāfija, bet Krišjāņa Zeļģa bērnības klases fotogrāfija. Jā, nu te ir tāds vizuāls piemērs. Proti tas Zeļģa krājums ir Vērdiņa krājuma pārrakstīšana konceptuāliem paņēmieniem, un šajā krājumā es saskatu šīs attiecības ar tradīciju, vai nu vismaz attiecības ar pagātni, kuras nav noliedzošas, bet nav arī pilnībā nopietnas, un kuras tā nenopietnība ir divvirziena. Kārlim Vērdiņam dzejolis labu apetīti, Verlibra dzejolis tātad ar retoriskiem tātad figūrām, kuras Zeļģis pārtais par tabulu. Es neatceros, kā to tabulas veidu sauc, bet tātad ir jautājums, pēc kura ir jā vai nē, un tad attiecīgi pēc tām atbildēm izriet nākamās potenciālās atbildes, bet es vēl varētu nolasīt Gunteram par godu nu, pirmos divus pantus no Vērdiņa dzejoļa mūsu tēvi, kuram ir piezīme, lai piedod man Anna Auziņu. Vērdiņš tātad raksta, mūsu abu tēvi ir spēka vīri. Lielas problēmas atrisina ar huzgvarnu, bet mazās pārvar ar fuksīti. Mūsu tēvi ir racionalizatori, putukrējumu sakuļu ar urbi, no finiera uzsit mājiņu, paši salodē vistas kājiņu. Un Zeļģis ir pārrakstījis šo dzejoli
šādi. Mūsu tēv, lai piedo man auziņ. Mūsu ab tēvi spēka vīri, liels problēmas risina huzkvarn, bet māsas pārvara fuksīt. Mūsu tēvi racionalizātori, putukrējumu sakuļā urb. No finiera uzsit mājiņu paši salodē vist kājiņu un, un tādā garā. Ievērojams sasniegums, manuprāt, Zeļģa gadījumā ir tas, ka viņš tik tiešām katram dzejolim ir atradis savu konceptuālo piegājienu, kurš reizēm izriet no orģināla, reizēm ir šķietami vienkārši izvēlēts kā, kā nu, vingrinājums vai tam līdzīgi. Bet tas ir tāds arī, manuprāt, unikums latviešu dzejā šobrīd. Un atkal izraisa emocionālu reakciju, kuru es jau vairāk kārt pieminēju un kura, manuprāt, latviešu konceptualismā bieži vien ir būtiska, bieži vien ir daļa no tā, kāpēc, kāpēc tie dzejoļi tiek rakstīti. Piemērs ir Kārļa Vērdiņa grāmata Gatava dzeja, kas nu gan ir pilnībā konceptuālās rakstības katalogs, tur arī katrs dzejolis ir rakstīts ar saviem konceptuālās rakstības, neradošās rakstības paņēmieniem. Viņš būtībā tiešām ir lasāms kā tāds piemērs nu, dažādām pieejām teksta veidošanā un tam līdzīgi. Bet labākie dzejoļi no grāmatas tik tiešām ir tie, kuri atstāja iespaidu, kas tuvojas jau tai, tai, nu, tai nosacīti parastajai, nosacīti tradicionālajai dzejai. Uz mani, teiksim, iespaidu emocionāli atstāja dzejolis Manu bēru skaņu celiņš, darba variants. Kas ir garš dzejolis, es viņu nelasīšu visu, bet tas dzejolis sastāv no uzskaitījuma ar dziesmām un izpildītājiem, kurus attiecīgi liriskais es gribētu dzirdēt savās bērēs. Portishead dziesma no otrā albuma. Daudz Sigmas dziesma no visiem albumiem, kuri tobrīd būs iznākuši. Vajadzētu arī kaut ko no Pērkona, varbūt melnbalto dziesmu, no Nika Keiva Red Right Hand, arī duetu ar Kailiju. No baloža pilni pagalmis ziema ir gara, atmiņas no 97. Nina Simone, Chilly Winds Don't Blow, pārāk priecīga. Sinnerman, Suzanne, nē, Suzanne labāk Koena oriģināla versijā. No Massive Attack, Teardrop, vispār visu mezazīnu. Nicks Drake's, visu Brighter Lighter. Tad jau arī visu Sergeant Pepper. Anna Calvi, St. Vincent, Julia Holter, kaut ko no Bowie pirmā albuma, Silly Boy Blue, varbūt Space Oddity, un, un tas turpinās un turpinās un turpinās, un vienā brīdī tas nosacītais joks, nu, ka tu nevar izvēlēties, jo ir tik daudz mūzikas, kuras tu gribētu dzirdēt savās bērēs, vienā brīdī tā apjoma dēļ tas dzejolis pārvēršas arī par, nu, apslēptāku vēstījumu par mirstību savā ziņā. Kaut gan pašā tekstā attiecīgi tur ir tikai uzskaitītas tās dziesmas, kuras tev ir bijušas nozīmīgas, nu tam liriskajai mēs ir bijušas nozīmīgas un tam līdzīgi. Jā, gatavās dzejas slaids, tas, tas tā ir grāmata, ko es parādīju. Un pašās beigās es gribētu piedāvāt jēdzienu, Es gribētu piedāvāt jēdzienu maigais konceptuālisms, kuru, manuprāt, visvairāk iemieso Artis Ostups, latviešu dzejnieks Artis Ostups, kuram 22. Gadā iznāca jaunākais 4. Dzejas krājums variācijas par mēnesi tēmu. Artis ir, ir dalībnieks Preiļu konceptuālistos, viņš ir autors arī Garajam P., bet viņa... Tās konceptuālisms, kā nu kuru reizi, bet vismaz daļa no tā, kas ir publicēta, man gribas viņu saukt par maigu. Divās nozīmēs. Pirmkārt, nu tā tad,
maigs kā piesardzīgs un maigs kā neuzkrītošs, tā ir pirmā nozīme. Tas nozīmē, ka atšķirībā, teiksim, no gatavās dzejas tur nebūs skaidrs dzejolis, vienkārši paņēmis konceptu un bliezes šajā konceptā. Un otrs arī kā mīļš, silts, emocionāli ar vien atvērts, uzrunājošs vai nu poētisks. Un es nolasīšu šoreiz vienu dzejoli pilnībā. Jā, lūk, maigais konceptualisms jautājuma zīme, piesardzīgs neuzkrītošs un internatīvi silts, potenciāli lirisks. Piemērs ir Marta dzejolis kāda brauciena iespaidi. Jūs varat saskatīt, kā tas izskatās uz lapas. Tas ir dzejprozas teksts, tas ir viena rindkopa, tur ir virsraksts, piezīme, ka tātad tas ir vai nu veltīts vai kā citādi saistāms ar Kārli Ķezberu, kuram norādīti ir dzimšanas un miršanas datumi. Un vairāk nekas cits tur nav kā tikai tas pats teksts, tā viena rindkopa. Jo vairāk nekas arī nav vajadzīgs. Savā ziņā nav arī būtiski, ka viņš daļu no šī teksta ir rakstījis teorētiski sanāk ar konceptualismu paņēmieniem. Proti, laba daļa teksta ir vienkārši citāti no Kārļa Ķezbera atmiņām. Viņš paņem Kārļa Ķezbera tekstu, nokopē rindas un pieraksta viņās klāt. Viņš ievieš savu balsi iekšā šajās frāzēs, poetizē tās. Bet tad, kad publicē, neafišē, ka viņš ir aizņēmies, pārņēmis tās frāzes, jo viņš viņus ir padarījis par savām, un attiecīgi tas konceptualisms tur parādās maigi. Tāpēc tā. Es nolasīšu, šo dzejoli es nolasīšu pilnībā. Kāda brauciena iespaidi? Nākamajā rītā iebraucām Krievijā. Māju tur neredzēja, viss bija aizaudzis krūmiem un sausu zāli, netālu no kādas sāģes, ko vācieši sauca par Utu pilsētu. Blakus dzelzceļa sliedēm gulēja lokomotīve, līdzīga notriektam meža zvēram. Vakar pusē sasniedzām Plaskavu, atminos grazno katedrāli, kuras kupols novirzīja rietošās saules starus uz altāri, lai tas mirdzētu kā liesmojošs mēnesis, kamēr ārā valdīja melna tumsa, dzēšot neticami trūcīgās ainavas aprises. Uz Volhovu vēlāk Lugā nosmējās kāds vācu virsnieks, un mēs drīz atgriezāmies Igaunijā, kur pārnakšņojām tīrā un klusā tērbatas viesnīcā. Tās sirmais viesmīlis mums stāstīja par jauno baltkvārdu izdarībām, kā tie kalpotājiem likuši uz akmens slīpēt cara kapeiku, līdz tā dzidri džinkstējusi un derējusi piešiem. Otrā dienā nonākuši Pulkovas kalna observatorijā tālskatī vērojām izmocītās Ļeņingradas panorāmu, un mani piesaistīja Īzaka katedrāles smaile, kas, kā es tobrīd iztēlojos, krāja sevī gaismu, lai pārciestu visdziļākās naktis. No Pulkovas augstienes braucām uz spocīgo Pēterhofu, kur vajāja līcī iegrimušā Marat šāviņi, un kur vēl varēja redzēt cara laika tramvajus, kas uzšķērsti slīka dubļos. Pēc tam mūs aizrāva uz senlaicīgu torni, kam blakus kāds karavīrs turēja skaistu melnu zirgu, kas reizumis izbijies no trokšņiem mēģināja ierauties. Taču visspilgtāk es atceros degošo ziemas pili un dārzā izgāstās klavieres, uz kurām savulaik esot spēlējis Puškins un apkvēpušos zelta krustus un eņģeļus. Un lūk, lasot šo dzejoli, nu, viņu var lasīt dažādos veidos, protams, mēs varam iet pie Ķezbera atmiņām un šifrēt, kuri fragmenti ir no Ķezbera, kuri ir no Ostupa. Un tad, manuprāt, tas nākamais solis ir domāt par autorību, kas ir vēl viens jautājumu loks, par kuru aicina domāt konceptualismu literatūru kopumā un preiļu konceptualismus lokālā mērogā. Es esmu nonācis līdz savas prezentācijas trešajam pieturpunktam pašrefleksijai, jo es solīju tātad ieskatu vēsturē, dažas idejas par teoriju un skatījumu uz preiļu konceptualismu no preiļu konceptualismu skatījumu perspektīvas.
tas ir vienkārši apzināti samudrīts veids, kā pateikt, ka es gribu nolasīt jums savu dzejoli. Bet šis dzejolis, ar ko es noslēgšu savu prezentāciju, viņš tik tiešām ir veltījums preiļu konceptualistiem. Man šogad iznāks grāmata ar nosaukumu Ābece. Tur būs dzejoļi par burtiem un šeit neizdevās man uzrakstīt, bet viens dzejols būs par garo P. Vai esat kādreiz apstrādājot audio ierakstus, piemēram, interviju ar konceptualistu, palēninājuši cilvēka runu un pievilkuši klāt pie skaņas P? Jūs ievērosiet, ka pat būdama izstiepta uz vairākām sekundēm šī vibrācija izklausīsies pēc jauniem, maziem p-p-p. Nevienā brīdī dators to neatskaņos kā vienmērīgu līniju, kā tā vienmēr būs raustīšanās, it kā šis burts pats sastāvētu no bezgalīgi daudzām sevis versijām, kā fraktālis, kam katra izpausme ir vesela, ir visa veseluma kopija. Tādējādi tas ir mūžīgs burts, kā Zenona paradoksā. Pirms izsakām p līdz galam, sākumā jāpasaka pus p, kas Audacity rediģēšanas programmatūrā izklausās kā p, p. Bet pirms tiekam līdz pusei ir jāpasaka ceturdaļ p, kas izklausās pēc p, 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 p. Pirms tiekam līdz ceturdaļai jāpasaka astotā daļa p. Pirms astotās daļas viena 16. Jo smalkāk skalda, jo vairāk p. Proti, var redzēt, ka p ir nebeidzams, sevī iekšup vērsts kā neizsmeļams bezdibenis. Kā varētu teikt, melnais caurums, kam otrā galā sprākst jauns visums. Tāds lūk ir garais p. Jā. Jā, liels paldies, ar to es noslēdzu savu prezentāciju un man liekas, ka ir atvēlēts brīdis jautājumiem, komentāriem, es ar prieku atbildēšu uz tiem, ja tādi radīsies. Paldies jums!